Gözleri. Ops. Man welcome young skins. Papilmēsim, baļē! Aizar muciet! Zinēk, tu būsi YouTube. Tu būsi YouTube, Ričiņ. Uzsmeni kamerai. Ričard, uzsmeni! YouTube skatītāji! YouTube! Oh, he's mad! Oh, he's mad! What the fuck, man? What the fuck, dude? Sveiki! Thomas, why are those? Why are those? Dude, that's cool. Cascaded. Just let Opa, hello. Peace in. Ciao. And Kratos, guys. Opa, hello, baby. Oh, jebau! Es tās 8 gadus nāc bijis. Kā Kārlis staigā gadījūt, paskaties. Kārli! Rīta rosma. Bet nemodi. Kad tu esi tropiskajās salās, iedomājies tagad meitenes, ja? Iedomājies meitenes? Cik viņas daudz ir? Tad daudz meitenes. Apāram trīs ir, ja? Šīs trīs meitenes, ko ar tevi dara? Viņas dara? Uz nahujām viņu, jā. Davai, tev! Jā, Ja ņem priekšā. Jemē. Yeah, boy! Yeah, boy! Šokam bērķi. Mēslošana man te! Prom! Kāds sakars? Tāds sakars, es zinu. Es visu dzirdēju, ko es tur runāju. Un? Kāds beņģis ir palicis un kas te ko? Jā, kur ir? Lūdzu projām! Mudīgi! Kvē? Tur ir tālāk, reku, tur ir vieta, kur uguns kur kurņāt. Reku, tur ir... A tad kāpēc nevar? Lūdzu! Kāpēc tu nevar? Tāpēc, ka nevar, tā ir mana vieta, es viņu uzbūvētē. Es iztīrīju te visu. Kas nav skaidrs? Tikpat labi, es varu pateikt, tā ir mana, jā. Bet tā ir mana vieta. Kur teikt? Es šeit 20 gadus atrodos. Es 80. Ļoti labi. Kur ir teikts, tā ir jūsu vieta? Bet tā ir mana vieta, visi zina. Pat glābšanas stacijā zina policisti. Tu nevar, tu smīkstais. Es esmu smīkstais, tiešām. Man bija dafīgi jāja. Man ir, man liekas, mūsmāt. Bļiet, slapkavā. Nogopīju. Nu, kur ir? Nu, ko tas šuflādes, bļiet? Kopā ar naudu. Es viņu atradu, man viņš likās episks. Čets, tā kā. Viņš ir tāds, tā kā, slapkavā līdzīgs. Ne? Paņem, skaties. Bankā to manu naudu ielik. Adu naudu vai nogresi, pagresi šo rīklu. Jā, nogalini mani lūču. Hey, I'm not from Russia, I'm from USA, my internet is very bad, bitch. Sliks 10 minus 20. Žīt kāji! Es gādienu. Es vienā tunelē gādienu bija tāda pulma pieres. Pīdzēt. Pīdzēt. Ēu! Uhuhu! Bļēt. Это, блядь, это, блядь, это, блядь.
Mm.